Vācākās sacensības un šodien startā mums ir pēc Kēviča Kanda palmista Zeicika Taiva un Krūmiņa. Šobrīd ļoti sīvi cīņoties ar vakardienas uzvarēta Zeica un vietējā meitene Krūmiņa, kura labi zin šo trasu un labu sniegumu parādīja tieši savā mājas trasē. Trīnieku noslēdz šobrīd ar Ramona Petkeviča no Mārapes kluba. Viņa arī pietuvējās nedaudz Krūmiņai un turpat viņa arī seko arī Igaunijas sportiste. Tā mums ir palmista Paula from Team 2 from Tartu Eskovelo Estonija. Viņa šobrīd 4. Vietā. Nu, trešajā taisnē meitenes nedaudz ir paratojušies. Zeica labrējumas vadībā. Labi visu startē pēdējā virāžā. Krūmiņa arī turpatās cieši klāt. Rīnieku nedaudz atpaliek. Tā ir Petkeviča 3. Vietā. Šobrīd šķiet tādā secībā. Un Krūmiņu atkal labi parāda, ka viņa māka pēdējo taisnu labi braug. Viņa izcīna uzvaru šajā te braucienā. Un arī palmistē izcīna 3. Vietu, apsteidzot Petkeviču.